13. jūlijā Ieva Jaunzeme nāca ar lielisku priekšlikumu – aizmirst par nevainīgumu prezumpciju un uzlikt par pienākumu uzņēmējam pierādīt, ka viņš nav maksājis algas aploksnēs. Mēs, psihoneiroloģiskajā slimnīcā, nolēmām darīt to pašu. Lienē, atnēdz man slimības vēsturi Jaunzemē. Man viņas slimības tad diagnozes apraksts ir, bet man vajag slimības vēsturi. Tu apresi no arhīva. Piezvanīt uz valsts ieņēmumu dienesta ģenerāldirektora tālruni. Zvans tiks pāradresēts ekspertam administratīvajos jautājumos. Labdien! Vai es varētu runāt ar Ievu Jaunzemi? Nē, būs uz vietas šodien. Kādā jautājumā? Nu, es būtībā tas ir medicīnas krakstur jautājums. Man vajadzēja viņu runāt, bet nu mums jau jums arī būs jārunā. Respektīvi, jautājums ir tāds. Šodien uz 5:00 vakarā jums pie ofisa piebrauks mūsu slimnīcas busiņš. Man ļoti patika, mums psihoneiroloģiskajā slimnīcā ļoti patika tās Ievas Jaunzemes ideja, kad cīņā ar tiem te ar ēnu ekonomiku, kad jūs izvēlaties tā kā piemirst nevainīgumu prezumpciju, ka sākumā jūs sodat, un pēc tam jau cilvēkam ir jāattaisnojās un jāpierāda, ka viņš tā kā nav ņēmis kukuļus vai maksājis aploksņu algas. Tad mēs izdomājām, mēs iziesim no tādas pašas politikas, un mēs arī jūs visus 5 savācam uz psihoneiroloģisko slimnīcu, un tad jūs slimnīcā varēsit pierādīt visu, ka jūs esat veseli, un tad, ka jūs pierādīs to, tad mēs jūs laidīsim ārā. Tā kā man vienkārši interesē, kur mēs varam jūs savākt. 5:00, ja mēs piebrauksim pie vide, jūs visi iznāksat smukērā un mēs jūs varam savākt? Tas ir kā visi darbinieki vai? Jā, visi darbinieki, protams. Nākošais jau arī mēs ar policiju vēl runājām, mēs cik saprotam, ka policija arī jūs visi apcietinās un tad jūs varēsit pierādīt, ka jūs neesat vainīgi vēl visos tajos noziegumos, kuros jūs apsūdz. Es vakar, kad lasīju to preses konferences, to te rezultātu, man arī bija ļoti interesanti, bet mēs domājam, tā ir tiešām tāda, tas ir tāds jauns pavērsiens, tāds labs, kad varētu tiešām tā arī Latvijā nospļoties uz tiesiskumu mūsu valstī, ka mēs varētu arī aizmirst par nevainīgumu prezumpciju, liksim iekšā visus un tad lai pierāda, ka viņi nav bandīti un lai pierāda, ka nav slimi. Ko tad mēs neiesim čakarēties pareizi? Ja valsts iestādēs strādā slimi cilvēki, mēs taču nevaram tā. Pareizi. Tāpēc mums ir uzgaidīt maz mirklīti. Ko, Arturs? Jā, ieliec viņu tajā polstrētajā istabā un iedod viņam pagalu pagraust. Jā. Tad cikos mēs 5:00 varam piebraukt pie jums, kurā vietā mums jāpiebrauc tur jūs savākt? Ko? Mums ir tā, ka darba laika ir tādi, kā ir pēc, neslīdošā grafika, bet tagad pēkšņi aizmirst. Mums jau ir tikai 20 vietīgi autobusi, mums tāpat vairākiem noteikti būs jābrauc jums pakaļ. Un pēc tam, ja jūs saka, jūs pierādīsit, ka jūs esat veseli, tad jau jūs varēs turpināt to darbu. Tad cikos mums, kur mums tur jāpiebrauc klāt? Tā ir tad galvenā ēka, galvenās durvis vai. Jūs jau vienkārši mums čības nebūs, ko jums iedot, un tā jūs varētu pateikt saviem radiniekiem, varbūt, lai atved jums čības un vakariņas, jo es nezinu, vai šodien jau veidnīca būs jau uz tiem 5 aiztaisīt ciet. Tā kā, lai jums vismaz šovakar ir ko paēst, kamēr jūs pierādīsit, ka jūs esat veseli, iziest visu tās komisijas un tā. Tā kā, jā? Tad 5:00, kad tur pie galvenās ēkas durvīm mēs piebraucam klāt, jā? Jā.
Jā, labi, labi sarunāts. Tad piecos gaidat, nekur nepazūdat un nu, varbūt parīt, varbūt aizparīt, nu tie, kas būs veseli, varēs turpināt darbu. Jā, jauka diena, bet Ievai Jaunzemē nododat numuru, pasakat, lai viņi konkrēti piesakās pie manīm, es esmu galvenais ārsts, Jānis Sondars, un tad, lai viņi piesakās pie manīm, es noteikšu diagnozi. Jānis? Jā, Jānis Sondars. Jūs varat pierakstīt man numuru? Jā, tas ir tas, nu, jā, lai viņi man pārzvanīs, es esmu galvenais ārsts, un tad mēs jau viņi jau iesim visu tās med komisijas, un tad, lai viņi pierāda, ka viņi ir veseli. Jā, ļoti lieliski. Pasakat, lai viņi atzvana, bet, nu, būtu ļoti labi līdz pieciem, lai nu, mēs viņai aizsūtīsim atsevišķu busiņu ar polstrētajām sienām. Nu, lai nodrošinātu viņas drošību un mūsu drošību un tā, ja? Te kā nododat viņai ziņu, ja jūs varat, un tad tiekamies piecos. Nu, labi, nodošu. Jā, jauka diena, jau, līdz pieciem. Visu labu. Jā, kārtējā negulētā nakts, acis tik sarkans, Jančiks raksta teksts visu nakti, tā kā atrats. Par lietām, kuras besi, ja vienkārši nomāc prāt, es varu stundām bļaustīties, ja dvesele mani sāp. Un varbūt tāpēc man tikai retais saprot, es visu savas spājās vietas ar jokiem aprūku. Es mēdzu ļoti daudz runāt, un Kristus nerviem ar stulbiem jokiem, jeb sarunām par politiku. Šodien tas neglītais pīlēns ar to skaļo rīku. Es dzīvoju sev, daloties ar savu dzīvi savās dziesmās. Es uzburu tev stāstu, kā mūkļi priekšā. Labdien, es gribēju satikt Jaunzemes kundzi. Es esmu no psihoneiroloģiskās slimnīcas, mums jūs pārbaudēm jāved. Pagaidiet, ko jūs Jā. Tagad runājat? 33 nāciet. Paga, jūs tagad beidzat šitā te? Kažiķi, es esmu nākošais rindā. Pēc pažalasta. Jūs taisīsim kundze vēl trāc. Ko jūs vēlaties? Man Jaunzemes kundze jāsteik visu no psihoneiroloģiskās slimnīcas. Mums jūs visi jāpārbauda. Jūs jau izskatāties nenormāli. Jūs man numuriņu arī iedosat? A ko jūs ar to numuriņu darīsiet? Jaunzemes kundze nevar saprast. Nu tad viņas vietniece man vajag. 4 lūdzu. Jūs tagad šitā darīsit? Labi, nu es tad tūlīt taisīsim skandālu. Man vajadzētu satikt Jaunzemes kundzes cietniec. Jā. Ko jūs vēlaties? Jaunzemes kundzes vietniece, es esmu psihoneiroloģiskās slimnīcas, mums jūs visi jāpārbaudas uz psihisko veselību. Jums ārā būs gaidījis? Jums nepateica aizvakar? Nē, mums nav nekādas informācijas Nē. Par jums. Nu, mēs nav. Zvanījām, aizvakar mēs zvanījām. Nē, zvans tas vēl neko nenozīm. Nu, jā, nu mēs jābūt visi sarunājām. Jābūt ir papīri pasūtījumi, vai sagaida darbinieks. Kā jūs tikāt iet tā vispār? Jau zvanījies, viņas pabrīdināja. Atnāks darbinieks, jūs sagaidīs un vedīs uz augšu. Jā, man vajag vietnieces. Nē, jūs gaidiet, lai saorganizē. Jūs man nesakat, ko darīt. Nē, man jau vajag galvenais ārā pasaulē. Jo vidi darbiniekiem jānāk ārā visi, kas te strādā, lai var uz pārbaudēm iet. Nē, nu uz pārbaudēm. Tikai netraucējies strādāt darbiniekiem. Es taču dieva dēļ, vai tad es traucēšu? Lūdzu. Dāmas jums ir pateikts, jums ārā gaida buss, mums uz psihoneiroloģisko slimnīcu jābrauc. Jā, jums ir jāpārbaudās uz veselību. Jums arī noteikti. Es skatos, jūs esat nervos, noteikti, ka jums arī vajadzētu pārvadīties. Nē, nu būs tiešām jāsauc policiju. Jā, sauc, droši. Jūs policiju, lai jums tiek galā, nu. Par, nu, bet protams. Mēs ar jums nevienam nokārtoties. Ja es esmu pārkāpis likumu, droši. Jūs arī zinat, ja visiem vid darbiniekiem ārā, tad te priekšā... Kur es traucē? Ar runāšanu var traucēt strādāt. Tad jau nu gan viņi paigi tādi aizvainojumi. Jā, saucat policiju. Saucat policiju. Jā. Ā, izmetīs ārā. Izvadīs. Jā. Visiem darbiniekiem jūs zinat, ja pēc pusstundas jums jātiekās ārā, mums jābrauc uz psihoneiroloģisko slimnīcu, un jūs visus pārbaudīt. Nebūs neviens?
Cilvēk, tev viss plānprātīgi strādā tikai. Jūs piesredzat, jūs ko izdarāt? Jā, apusēji. Man vajag satikt jaundzimis kundas vietnieci, lai visus darbiniekus savāktu mums pēc kuras stundas viņi savāca uz psihēru. Pārbaudīties. Nu, man gluži patikt. Nu, ja kas no, mums šeit nu, informācijas centrs, ja blakus. Tu informācijas centrs vajag dāma mani noignorē, tā kā nu, tas baigi informatīvs viņš nebija. Vispār noignorē. Nu, nu, ko tad, lai es daru, nu, es prom, nu, kā, nu, tagad jūs gribat teikt, ka es atnāku uz valsts iestādi, par kuru mani nodokļi arī tiek maksāti. Jā, jā, nu, redz, viss kārtības. Ejam, mums vajag te ārā satikties, man busi sarunāts, braucam un ārstēsimies, pārvadīsimies. Nu, vēlreiz, es neko nevaru jūs nekā pārvadīt. Jā, jūs man varat, sar, varat, es varu vietnieci dabūt, jaundzemes kundu šeit lejā. 5 minūtes es ar viņu parunāju, tad jau mēs izspriedīsim. Tika informācijas centra mūsu uzrakstīt, iesniegumu, kā jūs gribat. Ideāli, paldies, jau dien, tad divu dienu laikā sazināsies, tad mums pēc divām dienām atkal būs ar busu jābrauc. Jūs, tad pasakāt arī kolēģiem noteikti kādā pīpauzē, jūs satiekaties, lai paņem čības un vakariņas, jo mums ēstu nestrādā tik vēl. Ja, jauka dien, jaukas dien. Es esmu mākslinieks, es apskotēju dziesmā šo pūtu salas. Tie, kas nāk mīlēt just un dziedā un klausās tad, kad grūti nevēloties justies vietu. Jo manas dziesmas ir tās, kas viņus pietur.